Lasījums no otrās Mozes grāmatas, 26. nodaļas, kur mēs atrodam saiešanas telts celšanas aprakstu. Mājoklim darini 10 aizskarus. Viegli balta lina, purpura zila, purpura un sarkana auduma. Taisi tiem ķerubus. Ar izdomu darinātus. Viena aizskara garums lai 28 elkoņi, viena aizskara platums 4 elkoņi. Visi aizskara, lai ir vienāda mēra. Pieci aizskara liek, lai tiek sadarināti kopā viens ar otru, un arī otri pieci aizskara, lai tiek sadarināti viens ar otru. Taisi purpura zilas cilpas, viena aizskara malā, kur tie sadarināti, un tādas pašas taisi arī otra aizskara sadarinājuma malā. Taisi 50 cilpas vienam aizskaram, un 50 cilpas arī otra aizskara sadarinājuma malā, lai tās ir viena otrai pretī. Taisi 50 zelta āķus. Un savieno aizskars kopā ar āķiem, tā lai iznāk telts. Un uztaisi 50 vara āķus, ieliec āķus cilpās un savieno telti, lai tā ir viens vesels. Pāri palikušo aizskara malu, to pusi aizskara, kas nokarājas, to pārkar pāri mājokļa aizmugurei. Telts aizskars, kas pārkāries visā garumā, elkonis no vienas puses un elkonis no otras puses, lai nokarājas pāri mājokļa malām, no vienas un no otras puses, lai to visu apsektu. Darini teltī pārsegu no sarkanām aunu ādām, un tās augšai pārsegu no ģērētām ādām. Un darini mājoklim, stāvus akācija koka balstus, lai tie to balsta. Tie ir svēto rakstu vārdi. Pateicība Dievam. Šī diena, 2015. gada 20. maijs, ir viens no kārtējiem datumiem, kas mūsu kristīgajā kontekstā ir ļoti zīmīgs. Šī ir polarizējoša, daudzus cilvēkus ļoti spēcīgi sakustinoša, emocionāli intensīva diena daudziem kristīgiem cilvēkiem. Kā jau jūs daudz to nojaušat droši vien, runa ir par notikumiem Rīgā, Rīgas Praida sakarā. Un tomēr, sakojot mūsu baznīcas nostādnēm, mēs šovakar nerunāsim par šo parādību. Bet tas, ko es vēlos izdarīt, mazliet apstāties pie tā, ko šī diena paceļ mūsu apziņā. Un proti apstāties pie tēmas par baznīcas attieksmi pret pasaulē notiekošo, pret šādām vai līdzīgām, ļoti sarežģītām, pretrunīgām tēmām un parādībām. Jo šeit ir jāsaka viena lieta – ja mūsu ticība, ja mūsu garīgā dzīve vai lūkšana prakse vai viss, ko mēs kā kristīgi cilvēki saucam par savu garīgo dzīvi, ja tas nemaina veidu, kā mēs risinām lietas mūsu starpā, kā mēs tiekam pāri krīzēm, kā mēs reaģējam uz pretējiem viedokļiem, uz citādiem cilvēkiem, tad kādreiz ir jājautā, ko vērts ir mūsu garīgais ceļš, ja tas nemaina mūsu attieksmi šajās lietās. Jo garīgā izaugsme jau nav informācijas vai zināšanu jautājums. Tad jau interneta meklētājs ir visgarīgākais iespējamais veidojums, jo viņš zina atbildes uz visiem jautājumiem. Bet tur jau tā lieta, ka noskaidrot, ko teologi ir sacījuši par vienu vai otru ētisku tēmu, ir ļoti viegli. Jautājums ir par mūsu
briedumu, par mūsu raksturu, par mūsu iespēju un spēju īstenot to, ko mēs zinām kā patiesu. Jo informāciju iegūt un tiražēt, atkārtot, uzspiest vai ignorēt var ļoti viegli. Bet mainīties savā attieksmē pret otru cilvēku, savādāk mācēt dzīvot, tas ir grūts un ilgstošs process. Bet vienlaikus, protams, mēs visi saprotam, tieši tam ir patiesa vērtība, jo pasauli jau nemaina zināšanas, bet cilvēki, kuri dzīvo citādi. Līdz ar to, ņemot vērā to, ka cilvēkiem ir raksturīgi tiekties pēc pārmaiņām un jaunām lietām, mums nekad netrūks šajā pasaulē īstu vai šķietamu karsto tēmu, par ko cīnīties. Vienmēr šajā pasaulē būs jaunas idejas un ideju cīņas. Jautājums, ko mums ar to iesākt? Ko mums kā baznīcai darīt? Un jūs zināt, ka šeit ir dažādas atbildes. Un no šīm dažādajām atbildēm izriet dažādas attieksmes, dažādi arī rezultāti. Un tas, par ko es aicinu jūs aizdomāties šajā brīdī, ir, ka Bībelē, tīpaši vecajā derībā, tad, kad mēs domājam par attiecībām starp pasauli, tā saukto pasauli un baznīcu, jo tas sadalījums jau, protams, ir relatīvs, jo baznīca ir organizācija, kas pastāv pasaulē, un tā sastāv no cilvēkiem, kas pieder šai pašai sabiedrībai un laikmetam. Bet, ja nu mēs tā gribētu jautāt, kādas ir attiecības starp baznīcu un pasauli, tad vecajā derībā, kura ļoti bieži mūs uzrunā tādos netiešos veidos, mēs šai sakarā lasām par diviem ārkārtīgi interesantiem, Dieva pavēlētiem, ļoti rūpīgi izstrādātiem, nu, kā lai viņus nosauc, projektiem vai celtnēm vai objektiem, par kuriem, kad mēs pirmo reizi lasam smalkos aprakstus, kādiem tiem ir jābūt, mums liekas kaut kas ļoti dīvains, kāpēc mums tas būtu jāzina. Bet kas īstenībā, ja mēs saprotam, par ko ir runa, kā reizi mēģina atbildēt uz jautājumu, kādām tad būtu jābūt attiecībām starp garīgo un laicīgo. Un tas pirmais projekts, Dieva pavēlētais projekts, kas tiek aprakstīts līdz detaļām, ir Noasa šķirsts. Un mirkli vēlāk otrs objekts ir saiešanas telts vai pieminētais mājoklis, par ko nu pat lasījām. Un starpības starp šīm divām celtnēm vai projektiem vai objektiem sauciet, kā gribat. Starpības starp tiem ir ļoti zīmīga. Varbūt jūs atceraties, ka Noasa šķirsts tika veidots kā tāda hermētiski noslēgta telpa, kuras galvenais uzdevums bija pasargāt iekšpusē esošo to mazo pasaulīti, kas tur vēl ir saglabājusies, no tās lielās, bīstamās, iznīcinošās pasaules, kas ir tur ārpusē, ko izsaka un simbolizē šie grēku plūdi un bangas un dziļumi. Pasaulē, kas iet bojā, ir jāsaglabā kāds mazumiņš patiesības. Un šis Noasa šķirsts raksturo vienu pieeju mūsu ieskicētajai problēmai. To pieeju un izjūtu, kas saka, baznīcas uzdevums ir nevis domāt par citiem, bet domāt par Dievu. Domāt par to, kā mums nosargāt to, kas mēs esam. Strikti norobežoties no jebkā, kas varētu apdraudēt dzīvības tālāk nodošanu un uzturēšanu. Atceraties, Noasa šķirsts tika būvēts tāpēc, lai pasaule izdzīvotu. Tas bija instruments, ar kuru cīnīties par dzīvību. Un es pieņemu, ka jūs atpazīstat
šīs dzīvības tēmas arī daudzās mūsu laikmeta diskusijās. Protams, primāri tur runa vienmēr bija par garīgo dzīvību, par mūžīgo dzīvību Dievu priekšā. Bet Noāsa šķirsts vienmēr ir arī praktiskās, fiziskās dzīvības garants un nodrošinātājs. Un grūti pat pateikt, kura no funkcijām ir svarīgāka. Un ja jūs rūpīgi paklausīsieties dažādās balsīs, kas mums apkārt skan, jūs pamanīsiet šo pašu likumu, ka arī tie cilvēki, kas ļoti iestājas par dzīvības svētumu un vērtībām, šos ētiskos standartus tura svētus ne tikai tāpēc, ka tie nodrošina ceļu uz debesīm, bet tāpēc, ka viņi saka, tikai tā mēs varam nodrošināt, ka mūsu tauta, mūsu kultūra, mūsu dzīve izdzīvo. Jo šīs vērtības dod stabilu pamatu mūsu attiecībām un nodrošina to, ka vispār mums var būt kāda labklājība. Ja mums nebūs šī pamata, mēs aiziesim bojā. Mēs sabruksim līdz ar visiem. Noāsa šķirsts citiem vārdiem ir dzīvības un nāves jautājums. Gan garīgā, gan praktiskā nozīmē. Un tā veidojas viena versija par attiecībām baznīcas un pasaules starpā. Noslēgties no visa, pasargāt sevi un caur sevi arī pašas pasaules nākotni. Tā ir tā doma. Mēs nevaram vairs visus pārliecināt un paņemt līdzi. Vienīgais, ko mēs vairs varam, ir nosargāt sevi. Pasauli būtu jāpasargā pati no sevis, bet viņi to negrib. Tad mums atliek vairs tikai nosargāt sevi. Un mēs būsim dāvana pasaulē. Un nebūsim izbrīnīti, draugi, ka, ja mēs saprotam, kas ir Noāsa šķirsts, tas pēc savas būtības ir absolūti bezkompromisu aparāts, ja tā drīkst teikt. Jo, ja mēs tā padomājam, viņš pilda savu funkciju tikai tad, ja viņš ir pilnīgi hermētisks. Un hermētisks kāds trauks var būt tikai tad, ja tajā nav neviena cauruma. Un es šeit nerunāju par lieliem caurumiem, es runāju par jebkuru caurumu. Te pielaides nav iespējams. Te nevar tā teikt, nu, šis ir mazliet vairāk hermētisks trauks nekā tas otrs. Tur nav labāk vai sliktāk, tur nav nekā relatīva, jo ja mūsu traukā būs kaut viens mazākais caurumiņš, tas nebūs hermētisks. Tas nebūs uzskatāms par noslēgtu trauku. Un tāpēc Noāsa šķirsta pieeja neizbēgam noved pie fundamentālistu. Fundamentālisma, kas saka, mēs nedrīkstam pieļaut nekādas atkāpes no jebkādām normām un vērtībām. Jo, ja mēs pieļausim atkāpi kaut vienā vissīkākajā jautājumā, tad neizbēgam sakos nākamie soļi. Ūdens vai gaiss tur sūksies cauri, kamēr beigu beigās tas aizpildīs visu telpu. Jo hermētiskam traukam nav svarīgi, vai caurums ir metru liels vai centimetru liels. Viņš vienkārši vairs nav derīgs. Ko šāds Noāsa šķirsts nodrošina? Nu, tas tā tad mēģina noturēt šo pasauli pasaulē. Tādu īpašu subkultūru, kur apkārt pastāv viena realitāte, bet trauk iekšienē ir cita. Un es uzdrošinos sacīt, ka vismaz parasti Noāsa šķirsta pašažieriem, ja tā var teikt, ir salīdzinoši vienalga, kas notiek ar tiem, kas ir ārpusē. Nē, nē, protams, viņi teiks, mums ir ļoti viņu žēl. Bet, nu, jūs jau saprotat, nu, ko lai dara? Tā ir viņu izvēle. Un Noāsa šķirsta sienām nav jābūt caurspīdīgām vai vieglām. Tās nav domātas komunikācijai, tās ir domātas robežu novilkšanai un aizsardzībai.
Pārāk plāna siena pat var radīt nevajadzīgu žēlumu. Pret tiem, kas ir ārpusē, mums var ienākt prātā attaisīt vaļā kādus vārtus vai durvis, un tad mēs vēl varam nogrimt līdz ar tiem, kas sagāzīsies mūsos iekšā. Tāpēc labāk, lai sienas ir tādas komfortabli biezas un skaņu izolējošas. Jo mūsu cerība nav tā, ka izdosies vēl šo pasauli izglābt. Mums ir sajūta, ka pasaule ir lemta bojājai, tur nav vairs nekas darāms, mēs varam tikai no viņas bēgt un tad cerēt, ka caur mums būs jauns sākums citai pasaulē, citai īstenībai, varbūt ne šeit virs zemes, kaut kur citur. Un ja jums tas izklausās dramatiski, tad tas tiešām tā arī ir. Un tieši tāpēc, ka tas ir dramatiski, tas daudziem liekas ļoti spēcīgi un pārliecinoši. Vai tad tā nav? Bet šeit ir tikai viena neliela problēma. Redziet, ja mēs sakojam Bībeles stāstu kopējai loģikai un secībai, tad šis Noāsa šķirsts bija absolūti unikāli, un pats galvenais vienreizēja, vienu reizi veidota konstrukcija, radīta īpašai neatkārtojamai situācijai. Jā, jā. Pretstatā drīza pasaules gala sludinātājiem, kas vienmēr ir bijuši dzīvi visos laikmetos, atceraties Dievs Noasam, tad, kad plūdi bija beigušies, ļoti skaidri sacīja vienu lietu. Tāds ļaunums, kas iznīcina visu pasauli, tāds ļaunums, ka būtu nepieciešams līdz ar to no jauna taisīt šķirstu, kurā paslēpties no pasaules, kas iet bojā, ļaunums, kas pārņem un iznīcina visu, tāds ļaunums nekad vairs nenāks pār šo pasauli. Tas bija, ko Dievs Noasam teica. Nekad vairs plūdi neiznīcinās visu dzīvību. Nekad. Grēku plūdi neatkārtosies. Un tāpēc būvēt Noasa šķirstu nav nepieciešams. Cita lieta, ka tas var kļūt par tādu savdabīgu hobiju, kur mēs tā intereses pēc kaut ko tādu veidojam savās iedomās, bet Dievs nekad nevienam nav licis veidot vēl vienu Noasa šķirstu. Bet tā vietā pie mūsu apvāršņa, tā var sacīt, parādās viens cits objekts, viena cita ēka un celtne. Un tā ir saiešanas telts, kuru Dievs liek celt Mozumu. Tuksneša ceļojuma laikā. Un starp citu šī ir ļoti zīmīga pāreja, ja mēs mazliet atkal aizdomājamies, tajā ir apslēpta visa Bībeles gudrība par to, kā mums vajadzētu skatīties uz pasauli. Un šī pāreja ir no šiem grēku plūdiem, no ūdens plūdiem, ar ko cīnās Noas. Pretī tuksneša klajumam, kuru piedzīvo Mozus. Un šī atšķirīgā vīzija par to, kas ir pasaule, arī iezīmē atšķirīgus uzdevumus šajā pasaulē. Ja Noasa šķirsts hermētiski sargāja no apkārtējās pasaules, kas bija bangojoša un aktīva, tad Mozus telts ir kā tāda maza oāze, milzīgā, izkaltušā. Tuksnesī. Saiešanas telts uzdevums ir izstarot cerību pasaulē, kura ir bez dzīvības, kura ir izkaltusi un gandrīz nomirusi. Un es gribu sacīt, ka tas ir labs jautājums par to, kā mums, kā kristīgiem, ticīgiem cilvēkiem, vajadzētu redzēt to pasauli, no kā mēs kādreiz tik ļoti baidamies.
Vai tiešām mums vajadzētu viņu redzēt kā tik briesmīgi spēcīgu? Jeb drīzāk slimu, novārdzinātu un izkaltušu. Katrā ziņā saiešanas telts uzdevums bija atšķirīgs no nās šķirst. Šī mājokļa uzdevums bija darīt redzamu Dieva klātbūtni šai pasaulē. Un nepārprotiet mani, arī saiešanas teltī bija savas robežas, tur bija savas skaidras sienas, mēs par to lasījām, savi slāņi, savi pārsegi. Tai bija savi iekšēji likumi un kārtība, kā tā darbojas. Bet ir jāmēģina sajušu atšķirību, ka šoreiz mērķis nav aiz šiem slāņiem noslēpties un pasargāt sevi, bet tas mērķis ir caur šiem dažādajiem slāņiem, kā caur dažādām izpausmēm dot izstarojumu visā apkārtnē. Saiešanas telts ir tāda, kāda viņa ir, lai viņu varētu redzēt pa gabalu. Viņas sienas nav cietoksnis, ko kāds nevarētu uzlaust. Viņas sienas ir kā gleznas, uz kurām ir attēloti ķerubi, kas komunicē mums kādu vēsti. Šīs sienas tiek darinātas tāpēc, lai kļūtu par ekrānu, uz kura ir redzams tas, kas citādi paliktu nepamanīts. Un mēs lasam Bībelē, ka no tālienes vērotāji varēja redzēt, kā virs šīs telts ir tāds Dieva godības mākonis. Naktī viņš esot mazliet pat spīdējis. Tā bija zīme un liecība, ka Dievs ir kopā ar savu tautu. Arī šajā izkaltušajā, nedzīvajā zemē un laikā. Arī tagad krīzes vidū. Pie tam šī telts, kā jau to norāda pats vārds, šī telts bija konstruēta tā, lai tā būtu, kā mēs moderni varētu sacīt, viegli un ērti transformējam un transportējam. Telts sienas bija veidotas no auduma, tāpēc to varēja viegli pārvietot no vienas vietas uz otru. Un tā tika pārvietota vienmēr tur, kur šobrīd atradās izrēliešu nometni. Izrēlieši devās cauri tuksnesim, kur Dievs viņus veda, un telts bija vienmēr tur, kur bija arī viņi. Lai vienmēr atgādinātu, lai vienmēr dotu pieeju pie Dieva klātbūtnes. Vienmēr tautas vidū. Un redziet, ja Noāsa šķirs ātri vien kļuva liekas, un Dievs atteicās no šīs domas iznīcināt vienu pasaules daļu, lai otru izglābtu. Tad saiešanas telts ar to notika pavisam citādi. Tā piedzīvoja vairākas būtiskas pārmaiņas, bet tā nekad vairs nezaudēja savu nozīmi. Tiesa ieejot apsolītajā zemē, jūs zināt, ko cilvēki izdarīja. Un tās ap citu bija vairāk vai mazāk vispirms viņu pašu ideja. Viņi uzcēla šīs saiešanas telts vietā akmens templi. Jā, protams, kādā brīdī Dievs pats to teica, bet tā bija atsaukšanās uz ķēniņa vēlēšanos. Uz šo sajūtu, nu kā tad Dievam tur tāda telts, nu visām tautām ir tempļi, nu mēs arī celsim templi, un beigās Dievs saka labi. Viņi uzceļ šo akmens templi, un ja jūs atkal mazliet sakojat līdzi, jūs sajūtat atšķirību. Kā no vienas vieglas, gaisīgas konstrukcijas, kas vienmēr rāda uz to dzīvo Dieva klātbūtni, kas ir šeit un tagad. Mēs izveidojam kaut ko akmenī iecirstu, sastingušu, ļoti spēcīgu, ļoti efektīvu. Bet atkal, visnoteļ traģisku simbolu, kas apraksta sastingušu un nedzīvu ticību. Iepratīšam saiešanas telts elastīgumam un kustīgumam. Un templis, protams, uzplaukst, un pēc tam tiek sagrauts. Kāpēc? Nu, tāpēc, ka kādā brīdī tas kļuva par otru Noāsa šķirstu.
kur nevis šis templis kalpo tautai, bet tautai jākalpo templim. Un vēlāk, kad mēs lasam jauno derību, jūs zināt, ka mūsu kungs Jēzus tiek ik pa brīdim dēvēts par Dieva mājokli cilvēku vidū. Tā ir kā viņa paša ķermenis, viņa miesa, būtu šī telts, kurā mājo Dievs. Un atkal tā ir dzīva, tā nav sastingusi, šī telts mājo mūsu vidū. Dieva klātbūtne Jēzū atkal kļūst pieejama, atvērta, tuvu pienākusi cilvēkiem. Atkal mēs redzam, kā Dieva telts mājo pašā cilvēku dzīves vidū, kā Jēzus tur sēž mielastā ar visiem pie galda. Tur, kur notiek dzīve, tur ir arī baznīca. Tur ir Dieva mājvieta, Dieva godības klātbūtne. Protams, arī sēšanas telti nav viss tik rožaini, jo, ja mēs tā pārāk aizraujamies, mēs ļoti ātri varam pazaudēt sajūtu, kāda to sajūtu par starpību starp Jēzu, kurš tur sēdēja muitnieku un grēcinieku vidū, un tomēr palika tas, kas viņš bija, un mums, kas arī dažkārt sēžam apšaubāmās kompānijās, un kādreiz tā nozīme ir mazlietiņa cita. Nevis mēs izstarojam savas vērtības pasaulē, nevis mēs dalamies ar savu gudrību, bet pasauli mūs vienkārši novienādo ar sevi. Saiešanas telts risks ir, ka mēs pazaudējam tās saturu. Un tad tā paliek vienkārši par lupatiņu, par tādu talismanu, ko var nesāt sev līdzi, kā tādu atgādinājumu, ka viss ar mani ir kārtībā. Nevis kā vietu, kas mani transformē, bet kā vietu, kas nemitīgi man attaisno. Vienalga, ko es daru, to es varu darīt arī šajā kontekstā. Bet redziet, starp šīm divām alternatīvām, starp šīm divām galējībām, tad arī veidojas baznīcas un pasaules attiecības. Un mums katram ir jāmeklē ceļš, un mums katram ir diemžēl jābūt līdzdalīgam pie tā, ka mēs šo ceļu meklējam. Starp nosšķirst un saiešanas telti, starp noslēgšanos no pasaules un atvērtību iepretī pasaulē. Un man liekas, ka svarīgi šeit ir zināms pat līdzsvars, jo saiešanas telts kaut ko saglabā sevī no nosšķirsta un reizē to pārspēj. Jo ja tu pilnībā noslēdzies, tas padara neiespējami baznīcai izpildīt savu uzdevumu. Jo mēs neesam pasaulē, kura ir tikai un vienīgi ļauna, kā varbūt to varēja sacīt par Noas laikiem. Mēs neesam pasaulē, kura ir tikai ļauna. Tur jau tā lieta, ka ārpus mūsu robežām un mūriem ir pietiekami daudz cilvēki, kuri ir Dievam patīkami, kurus Dievs nav nolēmis kaut kādai pazudināšanai, bet kurus viņš grib uzrunāt, kuriem viņš grib palīdzēt, viņus iedrošināt, viņus kādā brīdī redzēt savā bērnu pulkā. Un tāpēc tie, kas redz baznīcu kā vienīgo gaismas saliņu pasaulē, aizmirst, ka šī saliņa jau pastāv tieši to cilvēku dēļ, kas ir ārpusē. Pasaule nav ļauna, bet tā drīzāk ir pilna ar nelaimīgiem cilvēkiem. Kur ilgojas pēc Dieva pieskāriem. Bet, protams, arī pilnīga saplūšana ar pasaules tendencēm arī baznīca padara nespējīgu pildīt savu uzdevumu, jo Kristus nav tikai izkārtne, zem kuras tu vari sapulcināt visdažādākās garīgās prakses un dīvainās idejas, kā tādā lielā salātu bļodā, it kā Kristus evaņģēlijam trūktu sava vēstījuma. Nē. Kristus atklāsme ir pietiekami konkrēta, un tāda tā ir nepieciešama pasaulē un ikvienam cilvēkam. Draudze nav vienkārši garīgu izklaižu centrs. Tā ir vieta, kurā tiek sludinātas un kurā jātop sludinātām lietām, kas izšķir ikviena cilvēka un visas cilvēces nākotni. Un ja mums nav drosmi to pateikt,
Mēs esam pārāk tālu aizgājuši, sevi pazaudējot. Un tāpēc viens no mūsu lielākajiem izaicinājumiem ir, kā spēt savienot šīs divas lietas. No vienas puses dedzīgu sirdi, kurai nav viena auga, kura pazīst Kristu. Un vienlaikus, ka tā būtu sirds, kas ir bez naida, kurai spējīgi būt atvērta citiem. Tas ir mūsu lielais izaicinājums. Un šeit palīdz tikai un vienīgi tas, ka mēs vienmēr atceramies, ka uzvara pār ļaunumu un tumsu nekad nesākas ar cilvēkiem ārpusē, ar kādiem citiem. Bet ka ļaunums vienmēr tiek uzvarēts vai vispirms ierobežots manī. Un tad, kad tas ir noticis, tas sāk izšķākstēt un nespēja pastāvēt pasaulē ap mani. Un nekad ne otrādi. Tāpēc pašas svarīgākās cīņas, kā jau to pieminējām, visbiežāk tiešām nenotiek pilsētu ielās, kur ir daudz skaļuma un daudz publicitātes. Bet tās īstās cīņas notiek klusumā, lūkšanā, kur mēs iepazīstam tuvāk Dievu un sevi. Jo cilvēks, kura iekšienē vēl ar vienu ir tukšums, tik vien spēja kā izveidot noas šķirstu. Tukšumu nosargāt var tikai fundamentāli noslēgts trauks. Tāpēc fundamentālisms ir neizbēgams tukšuma sekas un gandrīz droši tā pierādījums. Bet cilvēks, kura iekšienē plūst gara straumas, tās, kas tuksnes padara par ēdens dārzu, tas cilvēks, kura iekšienē plūst Dieva gars, tas gribēdams nevar palikt noslēgts. Un viņš ir pasaulē un ir atvērts tai. Jo viņš atcerās, ka, kā Pāvils to saka, lielāks ir tas, kas mūsos, nekā tas, kas pasaulē. Viņa trauks nav hermētiski noslēgts, bet piedodiet par šo salīdzinājumu, viņš ir trauks, kas atrodas zem iekšējas spiediena. Un jūs zināt, kā tas ir? Ka jau nav trauka iekšienas ir spiediens, tad kaut arī tas ir atvērts, līdzīgi kā noslēgtības gadījumā, tas, kas nāk no iekšienas, aizskalo prom visu citu. Tā tas, piemēram, ir ar ūdens avotiem, kas tek, kas plūst. Un tieši tāpēc ūdens avotā ūdens vienmēr ir tīrs, jo tur aizvien rodas kaut kas jauns. Avots nepaliek noslēgts sevī, viņš nemitīgi sevi atdod pasaulē, un tieši tā viņš tai kalpo. Atradis mieru un svētību sevī, cilvēks var to dot tālāk citiem. Un tieši šim uzdevumam Dievs mūs ir aicinājis kā savus darba biedrus. Un tāpēc lūkšanas mirklis, kad mēs vienkārši esam kopā ar viņu, ir vienīgā patiesā garīgā cīņa. Nē, varbūt cīnīties var visā, bet uzvarēt var tikai šajā vienā veidā. No iekšpuses uz āru, no gara pārpilnības, daloties ar citiem.